šovakar raidījumā. Līvānu novada dome lemj likvidēt Līvānu pamatskolu. Jēkabpils novadā norit lielā talga. Neierasta aina pirms dažām dienām bija vērojama Līvānos. Iedzīvotāji piketēja netālu no Līvānu novada domes, paužot vēlmi saglabāt Līvānu pamatskolu. Tieši piketa laikā norisinājās domes sēde, kurā deputāti skatīja jautājumu par skolas likvidēšanu ar šā gada 31. Augustu. Par to, ka Līvānu pamatskolai draudz slēgšana tika runāts jau šā gada pirmajos mēnešos, jo skolēnu skaits neatbilst Izglītības un zinātnes ministrijas plānotajiem pedagogu atalgojuma modelim. Ņemot vērā, ka vēl nākamajā mācību gadā būs spēkā līdzšinējais finansējuma modelis, sanāksmē, kas notika šā gada februārī, Līvānu pamatskolas kolektīvs lūdza pašvaldībai rast iespēju vēl gadu saglabāt mācību iestādi. Tomēr tagad domes sēdes darba kārtībā iekļauts jautājums par skolas likvidēšanu jau šogad. Par pēkšņo nostājas maiņu neizpratnē bija opozīcijas pārstāvji. Es atceros, kas tas bija ar Sutru skolu. Tur bija garš pāries periods. Kamēr viņu slēdza. Viņa bija ļoti maziņa skola. Es arī attiecībā uz šo skolu domāju. Sakārtošana pirmkārt ir vajadzīga plašāka nekā tikai attiecībā uz vienu skolu, bet ja lemj konkrēti, par jau iesākt ar vienu skolu, protams, varot ar otrais, trešā skolu kā tālāk arī. Bet ja to dara, tad to jādara līdzvērtīgi, kā mēs rīkojamies citu skolu gadījumā. Kāpēc tāda steiga? Es to nesaprotu. Līvānu novada pašvaldībā skaidro, tas tādēļ, ka Līvānu pamatskolai jau nākamajā mācību gadā būs problēmas nodrošināt kvalitatīvu mācību procesu. Ņemot vērā skolēnu skaita samazināšanos, trūks līdzekļu pat ar esošo finansējuma modeli. Gadu gaitā audzēkņu kļuvis krietni mazāk. Ja 1987. Gadā tie bija 1267 skolēni, tad uz šā gada janvāri tie bija tikai 109 skolēni. Tad, kad skolu beigs 9. Klases audzēkņi, skolā paliks 85 bērni, bet daļa no tiem plāno pāriet uz citām skolām. Šogad ir 5 komplekti, ir nepilni. 3. Klasē 12, 4. Klasē 10, 5. Klasē 10, 6. Klasē 11, 7. Klasē 11 skolēnu. Pirmās klase nav nokomplektēta, ja skola būtu palikusi, nav ne pirmās klases, ne otrās klases, un pārējā skolēnu skaits ir nezināms, kāds būs uz 1. septembrī. Un līdz ar to trūks skolotājiem nodrošināt kvalitatīvo mācību procesu. Nebūs ne klases audzināšanu, ne individuālo stundu, ne konsultāciju, ne sagatavošanu, ne burtnīcu labošana. Skolēniem knapi pietiks, arī tad pat vajadzētu apvienot mācību priekšmetus, lai nodrošinātu šo mācību procesu. Un pamats ir skolēnus krass skaita samazinājums. Pēc Līvānu pamatskolas aprēķiniem, pat tad, ja 1. septembrī skolā paliktu 85 bērni, mācību procesa nodrošināšanai pietrūktu aptuveni 90 000 eiro, bet nav zināms, vai skolēnu nebūs vēl mazāk. Šeit nauda noteikti varētu atrast tos 70 vai 90 000. Tas, ja mēs zinātu, ka pārējais viss tik tiešām atbilst un šī skola turpinās un vienu gadu ir iemesls viņu neslēgt. Bet te ir pirmais, ka ir ļoti tuvu vidusskola. Otkārt, ja mēs šobrīd nepieņemam lēmumu, tad 1. septembrī vainīgs būs kas? Pašvaldība, tā skaitā arī vadība, kāpēc nav skola šobrīd slēgta, jo tiks uzsāks mācību gads, būs jāizmaksā pabalsti, ja mēs slēdzam, nepilnas slodzes strādās, skolotāji saņems vēl mazāk šobrīd tikai, plānojas arī pie šī skaita 85 tikai divas pilnas slodzes, pirmās otras klases jau nav. Daļa vecāku bažījies, vai skolēni varēs veiksmīgi integrēties citās skolās, kur viss mācību saturs jāapgūst latviešu valodā. Domes sēdes sarunā starp vecāku pārstāvi un domes deputātu Gati Pastaru gan tika secināts, ka ar latviešu valodu lielai daļai bērnu problēmu nav. Pēc tā jūs tikko teiktā, es saprotu to, ka tā valoda īsti laikam tad nav barieru. Vienkārši jaunieši kautrējās vai baidās runāt un viss, tad zināšanas ir. Protams, ka zināšanas ir, jā. Tad šajā gadījumā es nezinu, kā tad tā īsti iet kopā ar to tām bažām par to valodu, jo muzejā pirms nedēļas ceturtdienā atvērto durvju dienā, kur man pamatskolas tieši atnāca jaunieši, un mēs kaut kā runājāmies. Protams, jā.
Līvānu novada pašvaldībā uzsver, ka tiem bērniem, kuriem būs nepieciešams atbalsts saistībā ar valodu, vietvara to nodrošinās. Te mēs varam palīdzēt, un mums noteikti arī jāpalīdz, un šeit mūsu atbildība. Tāpēc šeit būs jāpiešķir varbūt tā slodzīta no pašvaldības, lai varbūt paņem otru skolotāju uz to mācību gadu, vai cik tas process, cik tas ilgi tā naudiņa ir, varam mēs ar to palīdzēt. Tas pats jāaiziet uz citām skolām, būtībā ir jāpalīdz šiem skolēniem. Pēc debatēm ar 9 balsīm par, 4 balsīm pret, vienam deputātam nepiedaloties, Līvānu novada dome nolēma likvidēt Līvānu pamatskolu ar šā gada 31. augustu. Jāpiebilst, ka nedroša nākotne ir arī Rudzētu vidusskolai un Rožupes pamatskolai, bet vietvarā uzsver, ka uz šā gada 1. septembri izmaiņas šajās skolās netiks veiktas. Pašvaldība nākamajā mācību gadā vērtēs situāciju, jo arī Rudzētu vidusskola un Rožupes pamatskola neatbilst ministrijas iecerētajam jaunajam finansēšanas modelim. Aizvadītajā sestdienā, 27. aprīlī, visā Latvijā norisinājās Lielā talka, tradicionālais pasākums, kura laikā ik gadu tiek sakoptas daudzas piesārņotas vietas, kā arī veikta teritoriju labiekārtošana. Jēkabpils novada pašvaldības darbinieki ar ģimenēm talkoja Jēkabpils meža parkā, atbrīvojot Radžu ūdenskrātuves krastus no krūmiem un kokiem, kā arī savācot nozāģētos zarus. Tāpat teritorijā tika vākti atkritumi. Dalība lielajā talkā tā pēc patiesības ir tradīcija 11 gadu garumā. Kopš es pašvaldībā strādāju, pirms tam arī tikai drusku citā sastāvā. Motivē tas, ka ir iespēja satikt kolēģus tiešā darba procesā, nevis tā kā ikdienā caur datoru. Un tas, ka kaut kāds rezultāts redzams ir. Manuprāt, ir forši darbs vieno. Tā tomēr ir, varētu teikt, arī kopības sajūta, arī tā atbildības sajūta, ka tu dari to vidi, kurā tu dzīvo labāku, skaistāku, baudāmāku. Salasam visus nokritušos kokus, smuki, prieks. Šogad Jēkabpils novadā norisinājās 48 lielās talkas un 27 solo talkas. Tika vākti atkritumi un veikti labiekārtošanas darbi gan novada publiskajās vietās, gan māju pagalmos. Jēkabpils otrās vidusskolas kolektīvs lielajā talkā pārvietoja grāmatas. Uzdevums bija sarežģīts – pārvietot visu skolas bibliotēkas saturu no vienas mācību ēkas uz otru. Ir izremontēta ēka Rīgas ielās 200, un maijā mēs plānojam jau uzsākt mācības šajā ēkā. Un ir svarīgs darbs pārvietot no Rīgas ielas 192 biblioteku uz Rīgas ielu 200. Un mums ir gana daudz palīgu, gan skolotāju, gan skolēnu. Un kā jūs var redzēt, tā tad arī padodam grāmatas saiņojam, padodam un liekam bibliotekā jaunajos plauktos. Ņemot vairāk, ka bibliotekas telpas atrodas ēkas otrajā stāvā, bija jāveido gara cilvēku ķēde, lai grāmatas no automašīnas varētu nogādāt vajadzīgajā vietā. Vajag enerģiju, ja pa ziemu nekas nav darīts, nu tagad ir jāpatrenējas, bet tas ir lietderīgs darbs un visiem vajadzīgs. Rokas nesāp? Nē, vēl. Vēl pagaidām nē, jā. Un patīkami, ka mēs esam tik daudz un varam darbu izdarīt. Nu pat aizvadītā talka bija jau 17. Lielā talka Latvijā. Iedzīvotāji strādāja kopumā 1149 talkošanas vietās. Jēkabpils novada Viesītes pagastā traumas guvušas divas jaunietes, kuras privātīpašuma teritorijā brauc ar kvadraciklu un apgāzās, abas cietušās 1998. Gadā un 2007. Gadā dzimušās nogādātas medicīnas iestādē. Valsts policijā par notikušo uzsākts krimināla process. Jēkabpils novadā aizvadītajā svētdienā 28. aprīlī likumsargi pieķāruši divus iereibušus autovadītājus. Viesītē 1998. Gadā dzimis vīrietis vadīja automašīnu Audi, būdams 1,90 promiļu stiprā alkohola reibumā un nespējot tik galā ar vadību nobrauca no ceļa. Par autovadīšanu reibumā uzsākts krimināla process, bet par ceļu satiksmes negadījumu administratīvā pārkāpuma process. Savukārt Vīpes pagastā 2000. Gadā dzimis vīrietis vadīja automašīnu Nissan, būdams 2,57 promiļu stiprā alkohola reibumā. Policija par notikušo uzsākusi kriminālu procesu.
1. un 6. maijā Jēkabpils pilsētas autobusi kursēs pēc svētdienas grafika. Tas nozīmē, ka pirmais maršruts, kas kursē no gala punktiem poliklīnika, ceļu satiksmes drošības direkcija, nekursēs. Iedzīvotājiem nebūs pieejams arī otrais autobuss, kura gala punkti ir poliklīnika un pilsrajons. Neaties autobusi 4. maršrutā, kas ved no Salas kultūras nama līdz Ābeļu pamatskolai un otrādi. Tāpat arī 6. un 7. maršrutā svētku dienās autobusi nekursēs. Korekcijas šajās dienās būs arī 3. un 8. maršrutā, savukārt 9. un 5. autobusā Jēkabpils autobusu parks izmaiņas nav paredzējis. Ar visiem autobusu maršrutiem un to attiešanas laikiem var iepazīties Jēkabpils autobusu parka mājaslapā. Jēkabpils reģionālās slimnīcas dzemdību nodaļā jaunietes, kuras vēl nav sasniegušas 18 gadu vecumu, var bez maksas saņemt dzemdību somu. Latvijā ik gadu aptuveni 100 nepilngadīgas meitenes kļūst par māmiņām, un pētījumi liecina, ka viņām visbiežāk trūkst līdzekļu, lai nodrošinātu sevi un bērnu. Somā iekšā ir viss nepieciešamais māmiņai un mazuļa pirmajām dienām, piemēram bērnu drēbītes, sedziņas, knupīši, higiēnas preces un pat mirdzumu atjaunojošas sejas krēms. Saņemt šo somu var Jēkabpils reģionālās slimnīcas sieviešu konsultācijā, poliklīnikas pirmajā stāvā kreisajā spārnā. Jēkabpils novadā aizvadītajā nedēļā Āfrikas cūku mēris konstatēts divām mežacūkām Salas pagastā. Saslimstība pagājušajā nedēļā valstī konstatēta kopumā 8 mežacūkām, bet nedēļu iepriekš tā tika fiksēta 18 mežazvēriem. Mežacūku populācijā cūku mēris šogad Latvijā konstatēts kopumā 523 dzīvniekiem 24 novados. Noslēgusies mazo grantu projektu vērtēšanu. Projektu konkursā iedzīvotāji veido savu vidi šogad tika iesniegti 38 projektu pieteikumi, bet apstiprināti 26. 18 apstiprinātie projekti ir Preiļu novadā un 8 Līvānu novadā, kur kopējais finansējums ir gandrīz 5000 eiro. Līvānu novadā 700 eiro piešķirti izglītojošiem pasākumiem par Latgales kultūru, Rudzātu centra ambulances ēkas sienu pārkrāsošanai, Āra nodarbību klases izveidošanai un Latgales zilo ezeru zemes iepazīšanai ar laivām un cubdēļiem. 650 eiro piešķirti, lai folkloras kopas Rūžupeita dalībniekiem iegādātos, saktiņas un rīkotu izglītojošas nodarbības. Projektā līdzekļi piešķirti arī, lai veidotu atklāta tipa treniņus, radošas nodarbības, kā arī nodarbības bērniem dažādos vizuālās mākslas veidos. 10 Zasas vidusskolas skolēni kopā ar skolotājiem Andi Bramani un Baibu Gabraunovu devās uz Brašovas pilsētu Rumānijā, lai piedalītos skolēnu grupas mobilitātes aktivitātēs Brašovas 25. Vidusskolā. Skolēni papildināja savas zināšanas un prasmes un guva pieredzi projekta darbu un pētījumu īstenošanā, iepazina Rumānijas nacionālo virtuvi un nozīmīgus kultūrvēsturiskus objektus Brašovas apkārtnē. Šī pieredze jauniešiem sniedz iespēju paplašināt savu redzesloku, uzlabot svešvalodu prasmes un veicināt savas skolas, novada un valsts atpazīstamību. 6 mēnešus hokeja entuziasti varēja sekot līdzi Jēkabpils novada atklātā hokeja čempionātam, kurā kopumā tika aizvadītas 70 spēles. Otrās līgas zelta medaļu ieguvēji tika noskaidroti pirms divām nedēļām, bet tagad ir notikušas arī fināla spēles pirmajā līgā. Par zelta medaļu īpašniekiem kļuva hokeja komanda Kalupe. Godalgoto otro vietu ieņēma hokeja klubs Sēļi, bet bronzas medaļas mājās pārveda madonieši – hokeja klubs Madona. Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien es sākšu ar 4. un 5. maiju, kas tuvojas šīs nedēļas nogalē. Un kāpēc tieši ar šiem datumiem, jo 4. maijs tie ir valsts svētki, un Līvā novadā mums ir tradīcija tos svinēt kā ģimenes svētkus. Tie nav oficiāli, tādi formāli vai iestīvināti, bet tie ir tiešām svētki visām mūsu ģimenēm, svētki mammām, tētiem un, protams, arī bērniem. Un 4. maijā mēs Līvānos esam sarūpējuši
šeit domes stāvlaukumā, tāpat kā pagājušā gadā, veselu virkni dažādu aktivitāšu ģimenēm. Viss būs bez maksas bērniem un pieaugušos arī priecēs, gan putēju orķestris, gan būs iespēja kopā ar bērniem piedalīties jautrās atrakcijās, radošajās darbnīcās un tiešām ļoti labi pavadīt brīvo laiku. 4. Maijs šogad iekrīt sestdienā, tā ka no pulkstens 12. Līdz 15. Šeit pat Līvānu domes stāvlaukumā būs aktivitātes. Un šajā dienā paralēli notiks arī Līvānu tradicionālais skrējiens, tātad visiem sporta draugiem labi zināmais Līvengofes skrējiens. Trasa jauna, mazliet pamainīta un aicinu sporta draugus arī par to painteresēties tuvāk. Un nākamajā dienā, kas ir svētdiena un kas ir 5. Maijs un arī maija sākumā vienmēr tradicionāli Rožupē, jau gadu desmitiem notiek sporta svētki un pieturoties pie šīs tradīcijas mēs to saglabājam, attīstam un šajā dienā Rožupes pagastā notiks gan pagasta svētki ar tādu ļoti izteiktu sportisku piesitienu, gan, protams, arī ar kultūru, ja pa dienas sākumā vairāk sportiskās aktivitātes, visdažādākajām interesēm sākot no maziem bērniem un beidzot ar pieaugušajiem, tad dienas vidū ap 13:00 arī svētku koncerts Rožupes estrādē, jau tā tiek posta un gatavota svētkiem. Un interesanti, ka šajā koncertā uzstāsies dažādi kolektīvi, gan deju kolektīvi, gan ansambļi, kuros pa lielākai tiesai visos vai nu dejo vai dzied vai piedalās kāds Rožupiets. Tā ka vietējie būs cieņā un arī paši pasākumu vadīs vietējie mūsu Rožupes iedzīvotāji. Iesaistītas arī pagasta iestādes, man par to ir liels prieks, jo gan bibliotēkai būs savas aktivitātes šajos pagasta svētkos, gan arī sociālās aprūpes centrā Rožlejas pie centra būs koncerts, lai mēs iekļautu šajos svētku pasākumos arī mūsu vecāko paudzi, arī tos cilvēkus, kas mitinās Rožlejās. Tā ka viss vienkopus un es domāju, ka katram būs iespēja kaut ko labu šajos svētkos arī padarīt. Tas ir pa brīvdienām, bet runājot par tuvojošam šo te darba nedēļu un arī vēl turpmāk uz priekšu, nāk vasara, tuvojas vasara un, protams, aktuāls kļūst bērnu pieskatīšanas jautājums tajā laikā, kad varbūt vecākiem ir grūtības pamest savu darba vietu, ir jāstrādā vasarā, tad Līvāna noved pašvaldība kā ik gadus, arī šogad nodrošināsim dežūra grupiņas bērniem. Tā ka vecāks lūdzu neuztraukties par šo, pašvaldība par to būs parūpējusies un mēs esam vienojušies ar mūsu lielāko pirmskolas iestādi Rūķīši, ka dežūra grupiņas tiks nodrošināts gan jūnijā, tās būs Rūķīša ēkā, gan jūlijā, kur būs Pastariņa ēkā, gan arī, protams, augustā, tad jau abi sēkas darbosies, jo mums ir jāreģinās arī ar to, ka arī šīs te bērndārza ēkas un telpas vasarā ir jāsapoš, jāuzpoš, arī darbiniekiem ir jāieplāno savus atvaļinājumu grafikus, mēs nedrīkstam kā darba devēja to liekt un tāpēc arī šī pēctecība ir jāieplāno. Bet visiem vietiņas būs dežūra grupās un vēl es gribu aicināt, ka nav Līvānos arī rindas uz bērndārziem. Šeit nedaudz pavasarī bija vienā otrā gadījumā tāda problēmiņa radusies, jo bērni vēl nebija no bērndārs pārgājuši uz skolu, bet mēs šos jautājumus individuāli risinām, tā ka es aicinu vecākus, ja kādam ir jāiet darbā un bērnam ir vajadzīga vieta bērndārzā, tad tāda noteikti atradīsies un par to parūpēsies arī izglītības pārvaldē. Es aicinu zvanīt, ja ir šādi gadījumi, tad pārvaldes vadītājai pa telefonu 29537335. Jo patiesi jāsaka rindas mūs novadā uz pirmskolas izglītību nav. Vēl atskatoties uz aizvadīto domas sēdi, jāteic, ka tā bija viena no sarežģītākajām sēdēm, jo nācās lemt par viens no Līvāna novada skolām likvidāciju. Ir pieņemts lēmums ar nākamo mācību gadu, tātad nebūs vairs Līvāna pamatskolas. Šī skola atrodas tieši blakus, burtiski pārsimts metru attālumā no Līvāna pirmās vidusskolas. Skolēnu skaits skolā ir strauji, ļoti strauji sarucis, ja savu laiku skola bija vairāk kā 1000 bērniem. Mēs atceramies padomu laikos,
Tad šobrīd tie vairs ir tikai nepilns 100 un tūlīt aizejot lielai 9. Klasei pastāv tiešām bažas par to, ka šajā skolā nebūs iespējams nodrošināt kvalitatīvu izglītības procesu. Un ņemot vairāk, ka skolas ir tieši blakām un ir iespēja vecākiem izvēlēties arī jebkuru citu novadu skolu, arī mazākas skolas, ja ir bažas, ka bērns nevarēs iekļauties, tad šādu lēmumu deputāti ir pieņēmuši. Un es gribu arī teikt to, ka mums ir būt jāvirzās uz tādu iekļaujošu un vienot sabiedrību un arī šajā gadījumā aicinātu nešķelsim viens otru. Patiesi arī pašvaldība gādās un rūpēsies par to, lai bērniem pārejot no vienas skolas uz otru būtu šī atbalsta funkcija, arī mazākumtautību bērniem. Ir notikušas vecāku sapulces pamatskolā, vairāk kārt ir runāts ar vecākiem, ir runāts ar skolotājiem, ir izskaidrota šī situācija. Un, protams, nav patīkam nevienai skolai, ka šis te mūžs beidzas, bet nu, reālā dzīve ir tāda, kāda viņa ir, un šīs skolas ir pilnīgi līdzās vien otrai. Tāpēc es aicinu arī skolas vadību šobrīd tātad šo jautājumu pārunās ar katru vecāku, lai palīdzētu izvēlēties labāko izglītības piedāvājumu no apkārt esošajām skolām. Un visu mūsu novada skola direktori ir ļoti laipni uzņemoši pret katru bērnu, tā ka nevajadzētu būt nekādām bažām par to, ka bērnam varētu būt problēmas iekļauties. Jo arī šobrīd mēs redzam, ka ir gadījumi, kad bērni ir jau pārgājuši arī no pamatskolas, piemēram, uz pirmo vidusskolu. Un patiesībā arī direktori atzīst, ka nav problēmas, bērni ļoti tieksim motivēti, viņiem ļoti labi padodās, un es domāju, ka mēs esam daudzveidīga sabiedrība, mums ir jāmācās kopā dzīvot, mācīties vienās skolās un arī darboties, strādāt kopā. Tā kā ļoti ceru, ka arī šis process noritēs tā mierīgi. Un par pārējo skolu jautājums varbūt, nu kā tad ir ar pārējām novada skolām, daudz tik runāts par šīm skolu apvienošanām, slēgšanām, šobrīd nevar pateikt, kā būs uz priekšu ar pārējām novada skolām, to lielā mērā parādīs arī augusta mēnesis, kad skaidrs būs, kur ir aizgājušas, kurām skolām pamatskolas skolēni, un kā ir piepildījušās pārējās skolas. Jo šeit nav pat jautājums par to, ka nav naudas, bet par to, ka nav bērnu. Vienkārši trūkst bērnu novad skolām, un tas var likt arī deputātiem pieņemt šādas grūtas smagas lēmumus. Šis pa skolu jautājumu. Tad vēl aktuāli šobrīd iedzīvotāji ir pamanījuši noteikti, ka mūsu bērnu laukumiņi iekšpagalmos, tātad šobrīd viņus, tos, kas ir tādi kritiskāki, viņi tiek demontēti. Ja jūs atceraties, mēs daudz par to stāstījām, kā sākās šis stāsts, jāteic, ka tas ir sācies ar sūdzībām, nu kāds ir sūdzības šīs rakstījis, un tas ir arī iemesls, kāpēc šobrīd ir inspekcija arī piespiedus, jāsaka, pašvaldība arī reaģēt un šo visu lietu sakārtot. Un šobrīd mēs arī skatāmies, kuras ir bīstamās konstrukcijas, kuras ir arī jādemontē. Un galvenais, protams, šajā stāstā ir bērnu drošība. Jā, kāds teiks, varbūt nu varēja jau viņi vēl pastāvēt, nebija viņi tik slikti. Jā, bet es vēlreiz atgādināšu, ka arī mēs kā pašvaldība saņemot lūk šīs, nu kādu cilvēku varbūt sūdzības, uz kurām reaģē atkal attiecīgi dienesti, kuri nosaka pašvaldībai veicamos uzdevumus, un mums ir uzdots vairākus šos te arī komplektus demontēt, tā ka šobrīd tas tiek darīts, lai bērniem šie laukumi nebūtu bīstami. Un nākamais jautājums, protams, ir kas tad vietā? Ja, kas tad vietā būs? Vai būs kaut kas vietā? Es gribētu teikt tā, ka šogad mēs budžetā esam paredzējuši vienu jaunu rotaļu laukumu, kas top Ubaglīcī. Otrs, ka tiks ieklāts, tūlīt jau sāksies darbi pie rotaļu laukuma kuģis, kur tiks ieklāts kārtīgs kvalitatīvs gumijas, šis te šķeldotais segums. Un nākamajā gadā un arī uz priekšu noteikti ir deputātiem jāparedz budžetā finansējums rotaļu laukumu atkal atjaunošanai pilsētā. Iespējams, ne katrā pagalmā, jo viņi ir tiešām ļoti, ļoti dārgi. Un par viņiem ir arī jāslēdz līgumi ar certificētiem apkalpotājiem. Tā nemaz nedrīkst, ka mūsu paša komunālā saimniecība viņus apkalpoja.
Tā ka arī uz priekšu ir jābūt pašvaldībai konceptuālam plānam, kā katru gadu mēs papildinām un atkal veidojam jaunus kaut kādos mikrorajonos, teiksim, uz vairākiem pagalmiņiem, bet lai šie roteļu laukumiņi arī mums atjaunotos un būtu. Un tā ka noteikti pie šī arī darbosimies. Vēl izskanot šai nedēļai, esam aizvadījuši lielo talku. Paldies visiem talkotājiem, kas ir sakopuši mūsu novadu. Komunālā saimniecība pirmdien vēl skaita visu kopējo savākto maisu apjomu, vēl ved no pagastiem. Un gribu pateikt lielu paldies visiem, kas talkoja arī individuāli, bet jo īpaši arī tiem, kas talkoja vairākās vietās pilsētā. Un liels ir prieks gan par Grīvas mežu, gan pirmās vidusskolas veikumu, gan arī par to, kas ir izdarīts Līvāna ezera apkārtnē. Ja neesat bijuši, tad aizbrauciet, paskatieties un atzīsiet, ka Līvāna ezers to par vien skaistāks. Un tā būs arī vēl viena tāda mūsu pilsētniekiem atpūtas vieta, ko kopā būsim padarījuši skaistāk. Tā ka, lai mūsu novads arī turpmāk veidojas arvien skaistāks, to visiem mums novēlu, lai saulaina un silta šī nedēļa. Un vēl viena ziņa, kad arī no pirmdienas Līvānos tiek atslēgta centralizētā apkure, jo nu, jau tuvojas mājas un arī ir gana silts ārā. Tā ka cerēsim arī uz priekšdienām uz siltu laiku, lai jums jauks pavasars un uz tikšanos nākamreiz. Trīsdesmitajā aprīlī 2021. Pie Vības tautasnama notiks Valpurģu nakts orientēšanās spēle ģimenēm, kur būs jāatrod 13 maģiskie burampanti. Uz pasākumu jātērpjas līdzīgi kā raganai vai burvim. Karti ar uzdevumiem varēs saņemt pie galvenā ugunskura Vības centrā no 2021. Līdz 2031. Uzdevuma izpildē būs vajadzīga pildspalva un lukturītis. No 2. Līdz 24. maijam Jēkabpils Meža parkā Jēkabpils novada klašu kolektīvi kopā ar skolotājiem var viesoties zaļajā klasē, kas ir saliedēšanās pasākums, kura laikā būs fiziskas un radošas aktivitātes. Klases dalība iepriekš jāpiesaka. Vairāk informācijas Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 3. Maijā 2018. Mežāres tautasnamā būs skatāma Dāvja Sīmaņa filma Marijas klusums. Tā ir vēsturiska drāma, kas veidota pēc slavenās teātra un kino aktrises Marijas Leiko dzīves stāsta un vēsta par viņas dzīves pēdējiem gadiem. No 4. Līdz 6. Maijam Jēkabpils novada pagastos notiks valsts svētku pasākumi. 4. Maijā Zasā būs ekskursija pa Muižas parku un koncerts, 4. Maijā Gārsenē varēs klausīties tautas mūzikas ansambļa koncertu, 5. Maijā Kūku pagastā norisināsies tikšanās ar Gundaru Kalvi, savukārt 6. Maijā Rubenē būs glaznu izstādi un muzikāli priekšnesumi. Sīkāka informācija Jēkabpils novada kultūras pārvaldes mājaslapā. 4. Maijā 2011. Pie Jēkabpils tautasnama varēs klausīties Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienai veltītu koncertu, kurā muzicēs Jēkabpils tautasnama pūtēju orķestris diriģenta Jāņa Briškas vadībā. 4. Maijā 2014. Kena parkā ģimenes un draugu pulkā varēs svinēt Baltā galdauta svētkus. Programmā paredzēta izstāde, radošas darbnīcas, zinātniskais teātris un muzikālās apvienības vintāža koncerts. 4. Maijā 2017. Viesītas kultūras centrā Sēlija tautas deju ansamblis Dzintariņš svinēs savu 70 gadu jubileju ar ieskandināšanas pasākumu. 5. Maijā 2016. Kruspils kultūras centrā būs klausāms Latvijas Republikas zemesardzes orķestris un Amerikas Savienoto Valstu gaisa spēku Eiropā orķestris. Koncertā tiks izpildītas starptautiski atpazīstamas kompozīcijas, kā arī latviešu mūzika. 6. Maijā 2015. Salas tautasnamā norisināsies svētku koncerts Mana māmiņa, mana Latvija. Tas būs veltīts gan māmiņām, gan Latvijai. Tajā piedalīsies Jēkabpils novada tautasdeju kolektīvi un ansambļi. 7. Maijā 2018.30 Jēkabpils tautasnamā fotogrāfe Daiga Kalniņa ielūdz uz izstādes Saules svinēšana svinīgo noslēguma pasākumu jeb ziedu un zāļu laika atvēršanu kopā ar sēļu tradicionālās mūzikas grupu Krāce. 8. Maijā 2018.30 Mežāres skolas stadionā norisināsies 3. Kārtas skriešanas iešanas sacensībām Mežāres sāpļi, reģistrēšanās un numuru izņemšana sacensību dienā no 2018. Skrējiena noteikumi ir līdzīgi kā pusstundas skrējienā.
Pata e-veikals. Kokmateriāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgiem kokmateriāliem par īpašajām atlaidēm. Nekavējoties!